Okupācijas muzejā, kurā glabājas noklusētas, izstāstītas un brīdinošas atmiņas, dzīvo arī Lācis Miks. Viņam te ir sava līnija, lai arī bērni saprastu, cik svarīgi ir zināt savas valsts vēsturi. Viņam ir arī savas dzīves grāmata. Viņš ir izglābies un izturējis karu, divas nežēlīgas armijas, izsūtījumu Sibīrijā un vienmuļo dzīvi sarkanajā padomi Latvijā. Un viņš ir nolēmis par to visu izstāstīt pats. Un kaut arī mazais Lācis neatdzīvojas un skatītājs neuzrunā kāds pieaugušais Lāča kostīmā, es noticēju, ka Edgars Lipors ir Lācis Miks. Nu tā es uzzināju, ka es esmu Lācis. Es ļoti novēroju to sev, ka kad aiziet šīs tēmas, vai ka man tas ir ļoti sāpīgi. Ļoti aizskaroši. Par to jārunā arī skolēniem. Un nevis tādā ļoti smagā veidā, jo tas smagums jau nāk pats pa sevi. Tā problēma ir un ir, un viņa ir, nezinu, mūsu šūnās iekšā. Šie pārdzīvojumi, piedzīvojumi, pāri darījumi un nu, kaut kā vienkārši to par to stāstot, par to runājot, es domāju, ka mēs arī paliekam varbūt brīvāki un jā, vairāk apzināmies sevi. Kas ir labāk? Bats vai sals? Izrādes autors un režisors Lauris Gundors teica, ka šīs tēmas nevar izrunāt. Tām nevar pielikt punktu, un tāpēc ļoti cer, ka stāsts uzrunās tieši jauniešus. Mūsu doma bija tāda, ka cilvēkam, kurš šodien dzīvo elektronikas laikmetā, protams, ka viņam šķiet, nu pagaid, nu kas tad kas ir, nu kādas vecmodīgas izrādes man jāskatās. Nu šī nav vecmodīga izrāde, šeit ir pati modernākā skaņa aparatūra, kādu varbūt šī vecuma cilvēki pat gribētu katrs mājā paeksperimentēt un izrādās, ka ne jau aparatūrā ir lieta. Bet gan tajā, kā mēs varam vislabāk izstāstīt stāstu par mūsu pašu dvēselēm. Lauris, kā viņš ir iestudējis, un Edgars, kā viņš spēlē, tas ir aicinājums. Aicinājums uz to, uz savstarpēju dialogu, saprašanu. Un tas dialogs jau var norisināties ne jau tikai verbāli, bet tieši caur saskatīšanos, caur kustību, caur skaņu. Man šī gadījumā man ļoti saintriģēja tieši skaņu partitūru, kādā veidā viņš strādā. To sāstu noklausoties, tas bija smagi. Ar labām beigām, bet tas bija smagi. Vēl reizi Mika stāstu okupācijas muzejā varēsiet dzirdēt šo ceturtdienu, bet pēc tam Miks sāks savu kārtējo ceļojumu. Šoreiz programmā Skolas soma. Bet es vāru pipartēju katru dienu, jo tā smaržo laime. Eva Heinsberga, Igors Tuns, Latvijas televīzija.